Es nezinu. Es nezinu, kur ir ērtāk. Vai šeit? Šeit, laikam. Vai gultā, vai ir ērtāk, bet labi, šeit laikam būs labāk. Tātad, šīs būs... I'm not threatening you, I'm sorry. Šis būs sākums mūsu vlogiem priekš... Kas ir? Ak, Dievs, sen neesmu runājusi, un tagad es pēkšņi esmu visu aizmiršusi. Šīs būs ideja sākums mūsu ceļojumu vlogam, ja mēs brauksim uz Poliju. Tad būs sadalīts divās daļās. Būs daļa, kur mēs vienkārši braucam un atpūšamies, un otra daļa būs ultrareis. Un jā, šī būs vienkārši parastā daļa, kur mēs izbaudam parasto dzīvi bez mašīnām. Jā, nē, nu mašīna būs iekļauts, jo mēs brauksim, cerams, ar manu celiku. Bet jā, man atnāca paka tieši laikā. Šodien vispār ir otrdien. Are you serious? I'm trying to film, oh my god. Es aizvēru logus, es ceru, ir labāk. Jā, man atnāca paka. Tieši 2 dienas pirms mums ir jābrauc, bet es ļoti, ļoti priecīgi, ka atnāca laikā. Tagad vēršu vaļā. Un skatīšos, jo te ir dažas lietas, ko mums vajag. Priekš ceļojuma. Un es jau arī pasūtīju diezgan daudz drēbes. Tā. Pirmais jau, ko es redzu, kas arī ir domāts ceļojumam, ir 2 šādi te. Soti nevērš vaļā. 2 tādas atveramas kastītes, kur ielikt vadiņus iekšā. Jo vienmēr ir visādi sīki vadiņi, ko var paņemt līdzi lādētājiem, telefonam, pulkstenim, tā tālāk kamerai. Un nav kur likt, viņi vienmēr pazūd, tāpēc es paņēmu šī tādas. Tad otra kastīte, kas ir būs manām rotaslietām. Jo es nekad nevaru saprast, kā man viņas ņemt līdzi. Man vienmēr balka viņas pazudīs, un viņas paņemšu tā. Arī gredzentiņus, tie man arī visvairāk ir. Tos arī tas salikšu. Tad vēl viena lieta, kas ir priekš tieši mašīnas, būs lādētājs. Šī tāds USB-C un USB. Tas būs un mašīna. Un tad vēl šī tādi nādziņi. Es, ja godīgi, es vairs neatceros, ko es paņēmu. Tas ir izstāsts pēc krekla. Jā, tas ir krekls. Parasts krekliņš. Un vismaz tagad būs laiks iemest viņus visus atgāties. Nākamais arī izstāsts pēc krekla. Es esmu smaisās, actually tik smags. Tā, tas ir tāds tā kā tank top. Tāds, actually tāds foršaudums liekas, ka jā. Es neko nezinu paudumiem savu. Šī ir kleita. Atceros, jo šis bija pēc pirmais, ko es ieliku grozā. Šī tāda, viņa tā kā sasienās. Man nav nekas sarkans, bet es gribēju pamēģināt izskāpt no savas komforta zonas un nopirku ko jaunu. Tā, redzēs, cik daudz tā krāsa paliks, kad ilgas negāties. Bet cenšos atcerēties, vai es arī sev, vai es Robertam kaut kā pasūtīju, vai tikai, laikam, ka tikai sev. Jo, šitais ir forši. Man patīk, ka krēkli tāda mazliet platāki, man ļoti bieži nepatīk, kad viņi ir ļoti pieguļi pie padusēm, un vasarā ļoti nepatīkami. Tu svīst. Tā, šie ir šortiņi, kas izstās kā svārki. Zilā krāsā. Kaut kādu piecīti bija. Tā, tad te ir mazā. Es pat nezinu, kas tas bija. Kaklarota. Es jau redzu, ka viņa ir saplīsusi. Perfekti. Nē, viņa nav saplīsusi. Kāpēc viņa izties, ka viņa ir saplīsusi? Ok. Tā, kas tas tagad ir? Vai tas bija
kakla rota, vai tas bija uz rokas? Tieši kā viņš atturās? Viņš ir iestrēdis. Ko es ar tādu darīšu tagad? Man ļoti patīk tās puķītes, tik mīlīgas, bet jā, nevar atvērt. Tālāk man ir telefona keisiņš. Es cerēju, ka viņš būs cietāks, bet viņš ir tāds mīksts. Vēl tas, kas man ir, viņš ir tāds ļoti stardīgs, ļoti ciets. Viņš nav pavisam ciets, bet viņš ir tāds ciets, bet mīksts. Bet šis jau ir pavisam, jo ar šo vāciņu šitā nevar izdarīt. Bet, es gribēju ar mazām baltām sirsniņām, un tās ļoti mīlīgi. Priekš ceļojuma. Tāda ir vēl viens krekliņš. Tas pats, kas pelēkais, kam nav rokās, jā. Balts. Tālāk. Šis izstāv pēc krekla arī. Jā, vienkārši melns krekliņš. Es īstenībā tādu no tiem krekliem pirkot, kā vienkārši pa mājā, ko vilkt. Tad jau redzēs. Tā, šis man arī bija visdārgākais no visa, ko es paņēmu. Tas bija kaut 9 vai 10 eiro. Es gribēju tādu vasarīgo. Kāda jēga no šitiem, kas salikti vidi? Jā, es gribēju tādu vasarīgo krekliņu. Viņš tāds pogājams. Oversizīgs, kā saka, jā. Man ļoti patīk. Viņam tas kā zils baltu. Jā, šitais būs varši priekš ceļojuma. Mēs par diezgan siltu laiku tieši soli polijā, kamēr mēs tur būsim. Šitais ir. Es nezinu, kāpēc paņēmu. Šis ir tāds knapi. Šitais bija domāts man ar svārkiem, kuri man iet pāri viduklim. Tad jau redzēs, kā mūsu. Nē, es neko nemērīšu, tāpēc, ka es gribu izmazgāt tās drēbes, un es stipri apšaubu, ka man būs laiks kaut ko tā darīt. Nākamā ir soma. Tevi pašam jāsaka. Ok, labi. Praču tev pašam jāuzliek tā lencīte. Kaut ko tādu es pirmoreiz redzu. Ok. Man būs jāpaskatās, kā to pareizi uzlikt. Šitā somiņa. Lai es varu ielikt savu telefonu maku. Tad ir vēl viena nadziņa. Tādi paši. Ok. Tas, kas pasūtīja divas, es zinu, kas pasūtīja vienas, bet divas. Šis ir interesantais krekls, pa kuru es nebiju pārliecināta, bet izstāst, ka varētu knapi derēt. Viņš tāds foršs tā kā no lina. Jā. Es nebiju pārliecināta par to krāsu, bet dzīvē izstāstīja smuki. Es zinu, kā tad parasti, kad tu pērti drēbes, tu skaties visu tās bildes, ko citi cilvēki ir ielikuši tur lapā. Un nevienmēr var saprast to krāsu. Šis ir krekls. Jā, vēl viens krekls, tas pats. Es paņēmu vienkārši daudzās krāsās. Un šī ir kleita. To izvēlējās Roberts. Es nevarēju izlemt starp divām, viņš teica, ņem šo. Un es arī paņēmu. Šī tāda garā. Bet the thing is, es esmu diezgan maza auguma. Un man visas tās garās kleitas vienmēr ir par lielu. Par garu, tādā ziņā, kad es viņām varu uzkāpt virsū, bet šī izstāsta, ka būs tieši perfekti. Tāda forša staipīga trāsa man arī ļoti patīk. Jā, šitie arī tādi staipīgi, jā. Līdzi uz ceļojumu. Un šis ir pēdējais kalpā, jā. Akšausmas. Tāds bardaks tagad ir. Pēdējais. Kas tas ir? Kleita laikam. Jā. Es neatceros, kas šo paņēmu. Es zinu, ka es viņu skatījos, bet... Jā, ok.
Tad viņam šorti iestrādāt iekšā. Ok. Tiešām neatceros, kas būtu šo paņēmusi. Bet, overall, es esmu diezgan priecīga, vismaz tā paskatoties ziņām. Neuzvalkot. Kad es viņas izmazgāšu, es uzvilkšu, pastīšos, ko es ņemšu vispār līdzi, jo man jāsāk jau gatavot. Šodien mēs radīsim kaķus pie manas darba kolēģis, kuru pieskatīs viņus, kamēr esam prom. Un jā, sāksim lēnām arī krāmēt čemodānus. Roberts tagad ir ārā ņemās ar Seliku, jo viņā ir mazs sūdiņš, kurš negrib ar mums kooperēt. Jā. Mēs viņu bijām aizveduši uz servisu, uz apkopu un apstīties, vai viss ir ok. Tad mēs viņu vakar iztīrījām un šodien mēs nomainījām braimešu klučus un tur ir viena skaņa, ko mēs nevaram saprast, kas, no kurienes viņa nāk. Mēs esam tik daudz detaļas visu nomainījuši un viņa tāpat parādās tā pēc laika un es nezinu. Bet jā, cerams, ka viss būs ok. Labas domas. Robina grib pateikt čau. Jā. Tā kā tā, lēnām taisamies. Un jā, tad jau tiksimies visdrīzāk, tad, ka jau būs ceļojuma pirmā diena, kad dosimies agri no rīta uz Poliju. Jā. Labrīt. Ir 3:25 minūtes, un mēs beidzot uzsākam savu ceļu uz Poliju. Kā gulējās? Cik mēs 3 stundas gulējām? Nu, kāds 3 stundas, kāds kaut kāda pusotra stunda varbūt. Bet, nu... Miegs nāk, jā. Jā. Piecēlāmies, sataisījāmies un deldamies ceļā, principā. Un nogurums ir arī tāpēc, ka mēs vakar bijām uz jūru peldēties. Un apdegt mazliet. Jā. Un šādi 10 stundas. Nākamā pietura Lietuva, un tad jau Polija kaut kad pēc daudzām stundām. Pat nezinu, aptuveni cik ilgi. Nu, līdz Varšavai ir 7,5 stundas tīrais braukšanas laiks, bet nu, mēs jau vēl apstāsimies pa ceļam kaut kur paēst, izlocīt kājas. Tā kā būs visas 9 vai pat 10. Vai tu pats esi gatavs šim braucienam? Es vēl neesmu pamodies priekš tā. Es domāju, ka man vēl nav tas iehītojis, kad ir brauciens šāds. Gan jau kaut kad vēlāk. Jā, tā kā būs pats pie stūras un būs jāmauc atkal tālāk kilometri. Tieši tā. Tad būs iekipojis. Jā. Labi, pietiek muldēt, jābrauc.
Nu, mēs iebraucām tikko Lietuvā. Kāda pirmā iespēja, tā pirmā stunda? Pirmā stunda? Jā, pirmā stunda jau. Nu, labi. Nekas tāds nenotika. Visu. Brauc, tik brauc. Jā, baus kā slikti ceļi. Salabojot. Jā, salabojot lokas, kas ir iegrimušas. Drausmīgas vienkārši. Ak, šausmas, muša sāēdusi. Garšīgi. Ņem. Nu, kur mēs esam? Mēs esam Lietuvas galā gandrīz. Netālu no Mariampoles, un tad jau robeža. Lindesavs. Cik stundas? 4? Apmēram 4 atstrādāja jau 5 stundas. Tagad tava kārta. Super. Tagad es varēšu runāt. Ļāpāt. Jap. Japot. Manuprāt, man labāk sanāk kā Robertam. Jā. Tad tev šis ļoti labi sanāks. Jā. Es ļoti labi māku darīt savu darbu. Mhm. Tagad nākamais mērķis būs IKEA. Varēsim izstaigāt savas kājas. Es brauktu uz Poliju tikai, lai uz IKEA vietu. Nu, nē, tas nav vienīgais iemesls. Nu, pastāsti tad, ko tad gribētu. Nu, kāpēc drīzāk es gribu, Roberts, laikam tev būtu vienalga. Bet es poļu IKEA redzēju vienu galdu, kas nav mūsu Latvijas IKEA, un es gribu aizbraukt viņu apstīties dzīvē, un ja man viņš ļoti patiks, mēs viņu iespējams nopirksim, bet ne tagad, tas būs vēlāk. Mēs izdomāsim. Jā, mēs izdomāsim. Mēs viņu pasūtīsim un tad brauksim savākt kādu citu reizi. Bet jā, tāds bija mērķis aizbraukt pasīties galdu. Un varbūt vēl kādu citu mēbeli, ja nu iepatīkās, jo tur ir daudz lielāka izvēle. Jā, mēs esam laikam gatavi braukt. Jā. Jā, turpinām ceļu. Nu, kas te notika? Nu, sāka motors pārkarst. Pēc 3,5 stundu braukšanas. Sāka kāpt temperatūra pēkšņi vienkārši. Nav braukusi tik ilgi sen. Bet, kad ieslēdzām siltumu, lai pūš, Tad viss kārtībā. mazliet nokritās. Nu, ne mazliet, bet nokritās uz tā, kā jābūt. Un tagad nopirkām, apstājāmies kaut kādā benzīntankā. Jā, kaut kā tā. Daudz nepagūp papraukt. Jā, vesels 10 minūtes. Tur bija arī litri. Es domāju, ka drošāk paņem 5. Jā. Man kaut kāda zirnekus uz rokas. Vakari. Sopi. Kas tas viņš jau? Viss. Turpinam tagad ceļu. Mazliet antifrīzi ielējām un minimāli. Tad, kad būsim IKEA, tad, kamēr staigāsim, atdzisīs tas motors un tad jau varēs tikt izlaist gaisu ārā. Jā. Tā kā tagad turpinam ceļu. Underwhelming, bet esam iebraukuši Polijā. Daudz vairs nav palicis. Cik tur? 2 stundas. 2,50 līdz IKEA. Jā. Tagad jācer, ka mašīna nepārkarsīs. Mazliet. Jā, selika jūtami nav
braukusi tādus ļoti tālus attālumus. Bet, nu, viss būs labi. Nu, kā braucās? Kā braucās? Kā labi. Nevar spiest. Mēreni silta salonā, bet vismaz var braukt. Kas pa jaunām skaņām? Man laikam izpūtais kaut kur sāk grabēt. Ļoti superīgi. Jā, forši. Mazā pauze pie cirkuļa. Kas tā bija pa pilsētu? Lomža. Uzpildījām degvielu. Uz labierīcībām aizgājām, tā kā gatavi braukt. Un satikām latviešus. Nekur no viņiem tikt vaļā nevar. Galvenais ar mums angliski runāja, nevis latviski. Jā, sabildēja mūsu mašīnu. Bet jā, kaut kā tā. Cik benzīns maksā? Diezgan lēti, pateikšu. €54. Un pilna bāka cik bija? 66 eiro. Jā, jāizbrauc cikls notīrīt, un tad jau laikam braucam tālāk. Jā, un man update par kaķiem atsūtīja. Bet jā, turpināsim ceļu. Esam atbraukuši uz Ikea. Bet jā, mēs jau esam būtībā Varšavā. Gandrīz. Pie robežas. Pilsētai. Jā, iesim tad. Pagaidīsim, ka mašīna mazliet atdzisīs, un tad iesim iekšā. Meklēt to galdu, ko es noskatīju. Un vispārīgi pavazāties. Jā, jo mums ir... Tagad ir 11, un mums iečakošanās Airbnb ir 3. Jā. Tā kā mums ir vēl diezgan laiks. Nu, kā bija braukt? Nogurdinoši. Jā. Karsti, nogurdinoši. Ārā ir gandrīz 30 grādi. Uz šoseis pie 50. Ceļš uz Sils. Ceļš, jā. Labi, ka nebraucam Mamiatu. Tad būtu cepetis pilnīgākais. Atčunčinājām lēnu garu. Izštukām, ka varbūt zinām, kas ir problēma. Ceram, ka tā ir problēma, jo tā ir, ko mēs paši varam atrisināt. Un ja tā nav, tad mums būs jāmeklē servis, ko es ļoti negribu, bet būs turam īkšus, ka tiksim galā paši. Tā kā jā, dosimies iekšā. Gan jau kaut ko ar telefonu nofilmēs, ka var negribās Ikea. Nevajag rādīt. Jā, labi. Nu, kā tev patīk galds? Bet labi. Pirksim tāda? Iespējams. Kad dzīvokli pabeigsi. Iespējams, pirksim. Nu, mēs iznācām no Ikea. Nopirkām pāris lietas. Tomēr. Jā, mēs redzējām to galdu. Mēs redzējām to galdu, ko es biju noskatījis internetu veikalā. Man viņš ļoti patīk un ļoti liela iespēja, ka mēs viņu arī pirksim kaut kad nākotnē. Jā, tad Roberts sev paņēma dvieli, lai varētu darīt lietas Selikai. Un tad es paņēmu 2 tādus dekoratīvos spilventiņus. Un pats galvenais, ko es paņēmu, ir tāda stedziņa
pārvalks Spilmaniem un Sagai. Tāds vasarīgs ļoti patika. Jā, pa visu samaksā 30 €. Tas, man liekas, ir tīri ok, nekas tāds. Cenas jau, man liekas, ir diezgan līdzīgas kā Latvijā. Tā kā jā, tad tagad laikam uz Primarku. Mašīna nav atzisusi vispār. Atnācām paēst. Un tā ir mazs maisis no Primark. Bet tas brokastis var paēst. Jā, ir tikai... 2, pēc tam teiks laika 3. Jā, es paņēmu salātus un tu paņēmi varaku. Un ūdentiņš. Jam. Notiks atgaisošana radiatorā. Veikals stāvvietā. Cerību, ka nesprāks. Nevajadzētu. Baigā mistērija, nezinu. It kā mazliet atgaisoja. Nekas baigi neiznāca ārā. Ventilators griežās, it kā viss kārtībā. Domā kaut kas vairāk. Es domāju, mēs varam braukt uz Airbnb un tad iečakoties. Jā, mēs bijām veikalā, izstaigājāmies. Apmēram 2 stundas bijām. Jā, apmēram. Bijām Primarkā, bijām arī parastajā ēdienu veikalā, pārtiks veikalā. Nopirkām šo to brokastīm, neko daudz jogurtiņus un Roberts maizītes. Jā, es nopirku ļoti daudz drēbes sev Primarkā. Un Roberts ir atpakaļ, ka būsim Varšavā arī iebrauks un sev kaut ko sapirks. Šodien nebija vēlme kaut ko darīt. Jā, šodien ļoti galva sāp no visa ceļa. Gan jau kaut kad vēlāk parādīs, ko, bet tur bija ļoti smuka dvieļi. Mēs nopirkām pludmales dvielīšus. Ļoti mīlīgi. Man ir tāds violets ar puķītēm un Robertam vienkārši tāds ar svītriņām. Zils ar baltu. Jā, un tad tur kleitas, viss kaut kas. Un jā, un tad Roberts ierakstīja, kamēr staigājamies, viņš ierakstīja Discord Nitride chatā par to, ka vajag palīdzību, un to viņam ieteica Facebookā grupu, kur tā kā cilvēki palīdz labot mašīnas, Jebko. Jā, ar jebko. Un jā, tad mēs gaidām, ka mūs tādā grupā akceptēs, lai mēs varam ierakstīt, ka mums vajag palīdzību. Bet, kamēr mašīna ripo, viss ir labi. Varbūt Celika vienkārši niķojas, jo ar viņu ir maz braukts. Tāls ceļš. Bet jā, tagad uz Airbnb braucam, uz centru. Kā mūsu numuriņa. Tāds ļoti mazi, vienkārši. Bet ļoti smags. Un te ir tualete, kas liekas ļoti smieklīgi, jo te ir jāizmeslēdas, lai atvērt ar višķi. Jāizvīda durvis priekšā. Bet jā, ļoti domīgs, patīkams. Vienai naktī, jā. Un te vēl ir skats. Jā, dzīvokļā īpašnieks atsūtīja visu informāciju, kā tikt iekšā. Viņš teica, ka, lai tikt iekšā, ir jārunā ar mājas sargu.
jāsaka, numuriņš, uz kuru tev vajag, un tad viņš tā kā akceptē, jā, ej tālāk. Un viņš nesaprot angliski. Un pirmais jau mēs atnācām, un tad security būtā neviena nebija. Un tad tur bija numurs, un tad mēs zvanījām uz to, neviens necēla. Un Nē, viņš atzvanīja, vai ne? Atzvanīja. Jā. Bet vismaz mēs tikām iekšā. Tagad... Nedos. Nav. Tātad mums nav parkinga. Zem zemes? Zem zemes nav parkinga. Kaut gan teica, kad būs. Vismaz tādī... Bookingā pierakstīts? Jā, bookingā bija rakstīts, kad ir pieejams zem zemes parkings. Tas bija viens no lielākajiem iemesliem, kāpēc mēs izvēlējāmies šo dzīvokli. Tā kā galvenais, ka mēs izvēlamies, ja mēs braucam mašīnu, lai parkings pa brīvu un pieejams. Bet, vismaz mēs atradām, ir te pat uz ielas pa brīvo, man liekas pa brīvo. Iet pa brīvu. Parkings pat uz ielas, un jā, tagad atpūtas pauze, uzņemt spēkus. Ir pusdēviņu vakarā. Kāds te mazliet pagulēja, gandrīz 2 stundas, lai varētu sataisīties, kaut kur iziet ārā, paēst vakariņas. Ko tu par to teiksi? Man sāpēja galva, bet mēs izšķamājāmies. Tas prasīja 5 minūtes, bet mēs tagad ejam uz Night Market, paskatīties, kas tur ir. Bet tur, iespējams, laikam ir DJs, kaut kādi uzstājas visādi mākslinieki, un ir ļoti daudz visādi tā kā foodstandi. Un, jā, iesim skatīties, kas tur ir, cerams, būs kaut kas labs. Ja ne, tad nāksim atpakaļ kaut kur citur ēst. Jā. Esam atpakaļ dzīvoklī no Night Market. Mēs pasūtījām ēdienu, mēs paēdām un atnācām atpakaļ ēdienu. Man bija pat daudz, Roberts mazliet vairāk apēdis. Bet priekš tāda vaibiņa, man liekas, riktīgi forši tur aiziet paēst. Tur ir tik daudz visādi Asian tipa ēdieni. Šis bija Roberts paņēma Korean fried chicken. Man ir friškas ar garnelēm. Tur bija vēl dažādi voki un nūdeļu zupas un visu, ko var iedomāties. Jā, tur bija visi tie dango, tie apaļās, tās bumbas ar visu kaut ko iecept iekšā, baobreds. Bija kaut kādas tās zivis, tās saldās, es tā neatceros nosauku viņām. Bet viss kaut kas bija. Bija arī ļoti liela izvēle ar visādiem dzērieniem. Tos gan mēs neizmēģinājām, tos mēs paši paņēmām. Bet jā, man ļoti manējais garšoja, bet man ļoti maz vieta bija vēterā. Bet tās friškas bija ļoti labas, viņas bija tā kā mīkstas iekšā, kraukšķīgas ārpusē un tā garšviela, kas ir virsū, mērcīte ar sieru un pašas garneles vienkārši perfekti, visi izceps ļoti garšīgi bija. Un tavs, kā bija? Ļoti karsts ēdiens. Sāku ēst un pēc tam tikai atradu, ka tur arī rīsi ir apakšā paslēpti. Jā, viņam tur ir... Bet tā ļoti garšīgs. Viņam tur bija pati vistiņa, bija rīsi un kimči mazliet pa virsu.
Jā, tu varēji samaisīt to visu kopā. Jā, manējais. Bet bija ļoti forši tur. Noteikti iesaku aiziet, ja sanāk. Man liekas, tas Night Market ir vasaras sezonā pārsvarātājs. Jā, kaut kā tā. Šodienas lielā braukšana ir visu organismu sajaukus un ķermenis un smadeni nesaprot, kas notiek. Bet jā, tagad atpūtīsimies kārtīgi. Tad jau laikam čučiņā tiesim, lai varam atgūt savus miega stundas, kas šonakt bija ļoti... Nē, pagājušā nakti, saku. Pagājušā nakti bija ļoti maz, jā. Kaut kā tā. Nu, labrīt. Ir nākamais rīts. Jā, Roberts vēl čuč. Es gribēju parādīt, ko Roberts vakar nopirka, kamēr es gulēju. Viņš bija aizgājis pastaigāties par apkārtni un nopirktis pāris bulciņas. Tā ir šī tāds pēc donata ar karameli. Tad vēl šī tādas divas eklērs un tāda maza kūciņa ar melanītēm. Es tik nezinu, cik viņš būs garšīgs, un viņš tagad leduskapī visu nakti stāvēja. Varam pagaršot vīnu. Sāku ēst savu vakardienas neapēstās vakariņas. No Night Market. Mazliet sieta palikusi. Laikam nebūs mans mīļākais. Es par naktīgu šokolādu. Varbūt, ja būtu sveiks, būtu labāk. Jā, un tad mēs nevarētu vakariņas pārēst, ka mēs kaut ko sēdāmies. Bet, jā, nesen pamodāmies, ir 10:08, ap 7 fondos. Roberts vēl stundu nočučināja pa gultu. Sākam lēnām jau taisīties, un tad vajadzēja sakrāmēt manus, un jau dosimies tālāk uz Lodžu, un tad uz Vroclavu. Nu, esam sataisījušies. Pamest šo skaisto dzīvoklīti. Brauksim jau lēnām, skatīsimies. Un mums atnāca paziņojums par, es ielikšu screenshotu par to, ka būs vētra, bet tas būs šī rajonā laikam vairāk. Jā, kā izbēgsim bez nekādām traumām. Jā, tad mēs tagad taisamies. Šitais viss jāizies uz mašīnu. Jā, dodamies. Nu, mēs esam iztaisījušies visu. Salikām mašīnā un esam gatavi doties uz Lodžu. Cik ir? 1,5 stundu. Nekas daudz. Ļoti forši dzīvoklītis. Cerams, ka viņš vēl būs pieejams un ieliksim linku uz viņu. Viņš ir tiešām ļoti labā lokācijā, ka var viegli tikt ar kājiņām uz centru un izstaigāt. Un tepat ir tas Night Market reāli. Tepat ir sliedas un var aiziet uz viņu. Un viņš strādā no piekdienas līdz svētdienai, laikam. No ceturtdienas līdz svētdienai. Tā kā, jā, ir iespēja, es noteikti iesaku aiziet uz Night Market. Tagad dodamies. Vai šīs mājas mūsu māja? Kata kafē. Mēs tur vakar gājām garām, tur tik daudz forši kaķīši iekšā bija. Ja Roberts teica, ka mēs nevaram tur iet iekšā, gribēsies vēl paņemt viņus visas līdzi. Jā, un re, kur te aiz šīs ēkas, tur ir tas Night Market. Garām brauksim. Jā, sanāk, re, kur šo ieliņu, un tad tur iekšā. Viss ir ļoti tuvu, ļoti laba lokācija. Žēl, ka mēs nepalikām te ilgāk, bet, Būsim atpakaļ gandrīz šeit. Gandrīz, jā, mazliet citā vietā. Esam iebraukuši Lodžā. Tūlīt būsim jau veikalā. Nu, kā jūties? Ļoti karsti.
mašīna joprojām uzvedās slikti. Nu, gandrīz. Braukt var, bet salonā ir jātais pirts. Braucam bišķi lēnāk, kā atļautais ātrums. Mēs kustamies. Joprojām domāju, vai Vroclavā nevajag atrast servisu un mēģināt to salabot. It kā nav pārāk sarežģīti to darīt, bet risks vienmēr pastāv tur. Jā. Jebko darot. Skatīsimies, kā Vroclavā jutīsimies ar to visu. Varbūt kaut kur mēģināsim salabot. Vroclavā jau arī tas mēs noliksim mašīnu baigi gar viņu nebrauksim. Jā. Ja mēs būsim pašā centrā un visu, ko gribēsim apstīties, ir diezgan tuvu. Varam paņemt skūterus pa centru, pabraukt, ja vajag. Tad jau redzēsim. Tagad braucam uz veikalu. Esam atpakaļ mašīnā ar jaunu Primark maisu. Fabert šodien sev sapirka drēbes. Jā, mēs tā tik ilgi nosteigājām, kad mums jau ir jābrauc tālāk uz Vroclavu. Nepaspējām aiziet uz pizzeriju, ko mēs gribējām, bet mums būs viena nakts pēc tam šeit lodžā, un tad mēs aiziesim visām vietām, ko mēs gribam. Jā, nopirkām šitādu te. Teica, ka šie garšo, jo tieši tāpat kā siesta. Nē, garšo līdzīgi, bet ne kā siesta. Ēst var. Bet ēst var ir diezgan ok. Tagad dodamies uz Vroclavu. Cik mēs ilgi vispār? Kāds 2 stundas nostaigājām? Šeit? Jā. Māram 2. Jā, jau ir 2:30. Gamār aizbrauksim uz Vroclavu, būs jau 5 aptuveni. Jā. Tā kā dosimies tālāk un... Ir otrā diena vispār. Tas ir vēl nedēļa šeit. Bet attaisnojums tas, ka Primarks bija galvenais veikals, ko mēs gribējām. Jo tur ir lēti drēbes. Mēs sapirkām ļoti daudz zeķes. Tiešām izdevīgas cena un kvalitāte arī ir ļoti laba, manuprāt. Roberts jau ļoti daudz foršas krekliņus nopirka vasarai, par ko visādi priecājos. Ir tādiem interesantiem dizainiem. Gatavs braukt? Jā, bet mēs pēc tam vairāk neiesim uz drēbu veikaliem tādām lietām. Jā, tas ir tā. Atbrauc sapērcies pa lēto un tad Latvijā nevajadzēs pirkt, jo reāli mēs iztērējām cik ap 100 eiro bija. Jā, es šodien kaut 150 kaut ko bija. No dēļ dvieļiem atkal. Bet tieši drēbes bija 500 eiro. Zem 100. Jā. Tīri drēbes, daudz visādi krekli, bikses, šorti, viss kaut kas zeķes zem 100 eiro. Jo man liekas, Latvijā šitais viss pie 500 maksātu, ko tu sapirki. Ne 500, bet daudz vairāk, jā. Tā kā jā, uz Poliju brauc, lai iepirktos. Tieši tā. Labi, mēs tagad dodamies tālāk. Mēs esam iebraukuši Vroclavā un tikko pabraucām garām arēnai. Tur jau saliktas visas mašīnas, ko laikam rīt redzēsim. Svētdien, jā. Kā bija ceļš? Nogurdinoši karsts atkal. Jā. Neko darīt. Man ir izstāsts, ka nevar saprast, vai bija vai nebija te lietus, bet tādi vētras mākoņi apkārt ir, tā kā varbūt vēl paspēs arī mēs nolīt. Cerība ir vēl. Jā, es ļoti īstenībā gribētu, lai nolīst, tāpēc, kad uzreiz vēsāks paliek, tad
Ja nemaldos, ir 30 grādi ārā. Jā, tagad esam Roclavā un braucam uz Airbnb tagad. 20 minūtes jau Haidī. 8 km 20 minūtes. Jau sastrēgumos sēdēsim. Jā, tā izstāsta. Tieši pēc darba visi gan jau ar mājās brauc. Dodamies uz apartamentiem. Jā. Sveicināti mūsu apartamentos. One room. Gulta. Galds, virtuve, skapis. Un tur ir, jā, šis ir svarīgākais, un tur ir vannas istabā. Maziņš. Bet ko vairāk vajag? Ļoti forši, modernas telpas. Jā, uztiepām mūsu visus maisas augšā. Jā, tagad laikam mazliet pauze, atkopties un tu savu servisu meklēt. Jā, kaut kā tā. Satikām vienu čali lejā parkingā ar Nissanu. Un ko viņš tev pateica? To, kad vasarā var izņemt termostatu un tad dzesēties pa visu loku. Un tieši tas, kas mums visticamāk ir vaina. Jāmēģina atrast servisu, kas var izņemt ārā, atskrūvēt. Cerams, ka tas būs labāk, ka tas palīdzēs. Jā, tagad Roberts pameklēs servisu un tad gan jau pastīsimies, kaut kur aiziesim paēst. Šitanī karstumā vispār man ēst negribās, bet vajag vismaz pusdienas vai ne vakariņas paēst. Pusdienas mēs paēdām to, kas mums bija našķīši līdzi. Jā, tagad mazliet pauze. Kur mēs dodamies? Ēst. Ko tu gribēsi ēst? Picu? Ne jau es, tu. Es gribētu ēst picu. Pēc bildēm izties garšīgi. Tad mēs dodamies uz alus bāru, kur arī pārdot picas. Tā kā apvienosim divu vienā, tikai jāiet pāri otrām pilsētas galā pusstunda. Mēģinu pierunāt, ka Linda, ka ir jābrauc uz kultūriem. Te ir visur bruģis. Pizzu. Cheers. Oh. Ļoti skāps. Oh my god.
Viņam arī viņa emocija. Kur mēs sanācām? Pēc aliņa. Garšīgs. Ir garšīgs, bet ir dzert labāk. Un kā tev garšīgs? Nepārāk. Pirmais bija labāks. Esmu atpakaļ. Mēs esam 11. Jej! Bet ir labās ziņas par mašīnu. Jā, sarunāja mūsu poļu jaunais draugs. Rītdien no 10. mūs gaida servisā. Tā kā brauksim no rīta uz servisu. Jej! Salabosim. Ceram, ka tā ir īstā problēma. Jā. Tagad esam atpakaļ mūsu Airbnb un ejam uz istabiņu mūsu. Vispār tad ļoti forši. Te ir tādas virtuves lielas. Nesam īsti bijuši. Te ir lielā plīts. Ir leduskapji. Jā. Jā, tad būtībā viss, kas vajadzīgs, lai kaut ko uztaisītu, bet tas pats arī ir istabiņās. Mazākā versija. Mazākā versija, jā. Tā kā koļas. Būtībā, jā. Bet nu mēs labi pastaigājāmies pilsētu. 15,000 soļi. Jā, skrāti. Forši arī aizgājām uz 2 vietām. Pirmajā, kur mēs bijām, man ļoti patika. Tur bija garšīgi. Otrā bija tāda. Nu, tāda. Turist trap saucamais. Jā. Bet, nu jā, pirmajā man tiešām tā pizza, ko mēs paņēmām, vienkārši perfekta. Tik superīgi garšoja. Crunchy, tā garša un, it was so good. Tu biji gandrīz gatava vēl vienu. Es biju gatava vēl vienu paņemt, bet Robars teica, ka viņš vairāk negrib. Jā, tad mēs pastaigājāmies. Bijām uz, kā viņš saucās, arī, nē, tas nebija nakts tirgus, tas bija vienkārši tā kā food market, tā saucās viņš. Un tur bija diezgan interesanti, tur kaut kāds arī silent disco bija. Jā, tāds interesants. Mēs arī sadraudzējāmies ar vienu poli, tā pavisam nejauši. Viņš mums blakus paaicināja nopirkot. Jā, un tad mēs ar viņu sākām runāt, un viņš mums palīdzēja dabūt arī to pašu servisu. Viņš zvanīja un izprasīja poliski. Pirmais servis, ko mēs atradām, viņš zvanīja. Tas polis runāja. Tas nebija polis, tas bija Ukrainis, un viņš nesaprata poliski. Viņš ar viņu runā poliski, bet tas atbild ukrainiski, un viņi viens otru nesaprot. Un, jā. Un beigās pateica, ka viņam ir pilns pieraksts, un viņš nevarēs. Jā. Un tad jā, mēs atradām vienu citu vietu, un tad mēs dabujām tur vietu, un rīt brauksim. Kas tas? Var pa sēnēm pamācīties. Nu, labrīt. Šī ir 3. diena Polijā. Esam izgulējušies. Ir bez 20:10, un mēs tagad braucam uz servisu ar cerību, ka mums salabos seliku. Mēs esam sataisījušies un dodamies. Kā tu gulēji? Tīri labi. Šeit mēs normāli gultu bija. Es kā ar šos pirmajā naktī cieta. Šeit bija mīksta. Jā. Cienīgi silts. Nu, neko darīt. Mums vismaz ir šitais vēniņš. Tagad aiztaisīsim logus, lai tas saule netiek iekšā.
pagājuši 4 stundas, mēs esam atpakaļ mašīnā. Sākumā solīja, ka 2 stundās būs viss gatavs, bet kā jau vienmēr, ja vēl kāds viss. Šo laiku mēs pavadījām principā veikalā. Mašīna ir salabota, nomainīja termostatu, nomainīja antifrīzu, kas bija vecs. Tagad vajadzētu būt visam labi. Tagad dodamies uz benzīna tanku. Jā, atbraucām tagad atpakaļ uz viesnīcas parkingu. Iesim uz numuriņu, mazliet atpūtīsimies un tad izdomāsim, ko darīt tālāk. Principā ir pulkstens ir 3, tā kā laikam vajadzētu kaut kādas pusdienas paēst vai kaut ko. Tad jau skatīsimies, ko tālāk darīsim. Ko mēs nopirkām? Nopirkām vēl viens batoniņš, kur izcēlās kā siesta. Tas pats, ko jau mēs pirms tam nopirkām, bet te ir Intense White Coconut Soap. Varbūt garšos vairāk kā siesta, kā tas otrs. Mazliet pakusis. Teiktu, ka šitās mazliet labāk pat garšā. Nākamais šitās. Lego. Te es nopirku šādus te divus. Viņus, ja nemaldos, var it kā nopirkt Latvijā, vismaz agrāk. Bet viņam bija rakstīts Limited Edition. Un es vairāk draugās viņus neesmu redzējusi. Kā šeit bija, es uzreiz divus paņēmu. Viņš man tā kā mīļākais body lotion. Viņam ir ļoti patīkams maža. Tad vēl nopirkām šitādas divas pa lēto, jo Latvijā viņas bija 10 eiro maksā. Te bija 4? 3 eiro par vienu. Varbūt vēl nopirks vēlāk. Tad es nopirku vitamīnu C serumu. Tad es nopirku šī tādu lielo bunduli ar Nivea krēmu. Viņš atgādina bērnību. Šitais ļoti labs priekš ziemas, kad ir ļoti sausāda. Tad mēs vēl nopirkām ziptojus, jo mašīnā nav mums. Un mums ir nepieciešams popkorns, ko viņam tagad atpēdīsim. Tad te ir mikrena. Tad es paņēmu šitādu. Šit ir kaut kāds eiro, ja pat ne mazāk. Un tad mani mīļākie dzērieni, mūsu mīļākie dzērieni, aloe vera ar garšiņām, šitais kaut kāds tropiskais un šis ar zemenītēm. Un tad manu mīļāko krosānu ar šampanieša. Man liekas, šampanieša garšu neaturos, bet jā, šitāds Latvijā nekur nav. Tas tāds mini iepirkumi, bet lielākus mēs vairāk iepirks, tad, kad būsim Varšavā un jau taisīsimies braukt prom, jo tagad nav baigi jēga visu sapirkt. Bija vēl vīnčiki, ko mēs pirksim, gan kā dāvanas, gan sev pa lēto. Tas Karlo Rosīte ir ar tādām kā garšiņām. Ļoti patīk. Mēs pēdējo reizi, kad bijām Polijā, viņus sapirkām. Ļoti, ļoti garšīgi. Un tad vēl šo to kādas garšvielas un tādas lietas tējas. Kafiju mēs noskatījām vienu. Paņemsim. Jā, kaut kā tā. Tagad mazliet atpūtā un tad laikam uz pizzeriju aiziesim paēst pusdienu vakariņas. Jā, šitajā karstumā negribas. Also es ceru, ka fēns netraucēja ar skaņu. Jo man tā visu laiku pūš. Jā. Kaut kā tā. Tagad atpūtā. Mēs tagad ejam ēst, izgājām tikko no viesnīcas. Jā. Ejam pastaigāsimies mazliet pa pilsētu. Un arī papilnāsim kaut ko beidzot par dienas gaismu, jo vakar baigi nesanāca. Mēs mazliet steigā bijām. Un tagad var parādīt, piemēram, šo skatu. Smuki. Mazliet vējš būs, bet ļoti patīkami. Paskaties to. Jā. Iesim ēst itāļu pizzas Polijā. Nākamā pizza atkal. Nākamā pizza, bet šīs pēc bildēm Instagramā ļoti labi izstījās. Un arī tas, ko vakar ēdām, bija ļoti labi un garšīgi, ka es gatavu vēl iet tur atpakaļ.
tanī Targovā dzērām. Gan jau ir labi, bet mūsu izvēles alus nebija tās garšīgākās. Ļoti liela franšīze izskatās. Jā, nu tāds. Conveyors. Mēs vairāk iesakām to pirmo vietu, kur mēs bijām. Dzertalu. Daudz patīkamāka atmosfēra, tāda draudzīgāka, kur tā kā iesaka. Var paprasīt, ko tu vēlies, un tad viņi cenšas piemeklēt to, kas tev varētu labāk patikt. Mazais updates izvēlētā pizzerija, kas ir. Viņi atrodās pašā centrā, un viņi bija pilna, pēc mēs aizgājām. Esam ceļā uz to, kur bijām vakardien. Tur izstījās, ka bija jāgaida vairāk kā stunda noteikti. Mums ļoti jau gribās ēst. Esam atpakaļ. Mums laikam atcerās. Jā. Jo mēs teicām, ka mēs atgriezīsimies Jā, mēs paņemam kvasu. Šitais laikam ir tumšais, un tad ir gaišais. Nu. Viņš garšo tā kā atšālējies veselība. Jā, man tas patīk. Bet tik interesanti, jo arī šis garšo tā kā atšālējies būtu. Varbūt viņā nav tik daudz cukura. Jā, šis reāli, viņš garšo tā kā veselība, ka viņš jau ir tā kā palicis tāds nekāds. Nav cukura. Un tad tas izskaidro, kāpēc viņam nav stiprāka garša, viņš tāds diezgan maigs ir. Tagad tik pitas jāgaida. Esam pāduši un dodamies tagad mājās. Un tad atkal uz pārtikas veikalu nopirkt kaut ko brokastīm. Savādāk mums nekā nav. Viens jogurtiņš tik stāv leduskapī. Nu, un kā tev garšoja? Bija garšīgi, bet mazliet pa daudz pārēdāmies. Vismaz es pārēdos. Nu, ja mēs paņemtu vienu picu, tad būtu bijis pamaz. Nu, divas bija mazliet pa daudz, bet bija labas. Mēs šoreiz paņēmām kvasu un ļoti interesanti garšoja. Tagad dodamies, baudam skatus ar smukajām mājiņām un karstumu. Nu, to baigi nebaudam, bet jā. Šodienas tāds pēdējais updates. Ir karsti. Joprojām. Joprojām. Jā, mēs kādu laiku neko neesam filmējuši. Un šodien vispār tāda nekāda tā diena. No karstums vienkārši visu smadzenes vienkārši nestrādā. Ķermenis negrib neko darīt.
gribas vienkārši sēdēt istabiņā un pie ventilātora. Tur, kur kondicionēs. Jā, vienkārši nav iespējams iziet ārā no... Vispārīgi vienkārši iziet ārā nav iespējams, jo tik karsti un viss slikti uzreiz. Bet jā, vispārīgi pa dienu tad salabojām mašīnu, cerams. Un ka tagad viss ies normāli. Bet jā, bijām veikalā, kamēr gaidījām mašīnu. 4 stundas reāli. Ne pašā veikalā, bet vispārīgi 4 stundas gaidījām mašīnu. Sapirkāmies visu kaut ko. Tad bijām atkal restorānā. Un tagad mēs neko nenofilmējam no tā, bet mēs bijām izgājuši līdz veikalam. Mēs domājam, ka tādā veikalā, tas ir lielveikals, mums likās, tur būs pārtikas veikals, bet tur nebija pārtikas veikala. Un jā, tur bija tikai pārstrā drēbi veikala, aptiekas. No pārtikas veikala bija tikai tā Zapka. Un tas tāds mazs Narvesen tipa veikaliņš, un tur nekā tāda nav. Jā, mēs aizgājām visu to gabalu, lai saprast, ka tur nav pārtikas veikala. Pastaigājās. Jā, šodien man ir noiet 24,000 soļi. Bet rīt jau būs galvenā šī ceļojuma daļa ultrais. Bet jā, rītdien tāda interesanta laika sola no rīta plus 33 grādus, un tad pēcpusdienā sola nereālu lietu. Tad jau redzēs, kas no tā vispār piepildās. Jā, tad redzēs, kas būs. No vienas puses es gribu, lai ir lietas, bet tad tas viss noteikti kā ārā. Tad nebūs iespējams pastaigāties, viss būs tā kā mitrs. Bet es gribu lietu, lai šis karstums pazūd kaut uz pāris stundām, kā rīt būs daudz interesantāk un arī daudz vairāk kontents. Jo pašlaik, reāli, dēļ tā karstuma negribās neko filmēt un domāt par to. Jā, vienkārši ir tik sūdīgi. Gribās vienkārši būt jūrmalā un peldēt. Tā kā jā, šāda pavisam boring diena, bet tādas reizēm arī sanāk. Šodien pamierīgo ar daudz staigāšanu. Bet jā, tad jau līdz rītdienai.